Bieži klienti mums jautā, kā pareizi atkausēt gaļu. Nu, tā es parādīšu pareizo variantu un nepareizo variantu. Pareizais variants ir tāds, ka tu jau laicīgi zini, ka nākamajā dienā gribēs pagatavot steiku, tad iepriekšējā vakarā vienkārši paņem gabaliņu, ielaic leduskapī un atstāj līdz rītdienai. Tā tu zini, ka gaļas gabals atlaidināsies lēnām, un tas ir vislabākais veids, kā atlaidināt gaļu. Un vēl pirms pagatavošanas iepriekšējā rītā izņem ārā viņu istabas temperatūrā, lai pagatavošanas laikā teiks būtu istabas temperatūra. Un te parādīšu otru variantu. Tas ir tas sliktais variants. Kā vienkārši laika trūkuma dēļ, parasti mēs ieliekam gaļu siltā ūdens peldē un tad ļoti ātri atlaidinās. Šis variants ir slikts tādēļ, ka gaļas gabala ārējā daļa ātrāk uzsilst, kamēr iekšējā daļa vēl nav atlaidusies. Ja pārāk ilgi ārējo daļu uztur tādā siltā temperatūrā, pieņemsim ūdens temperatūrā plus 60 grādos, tad gaļai riņķī var veidoties jau kaut kādas nevēlamas baktērijas. Ja tiešām ir radusies nepieciešamība gaļas gabalu atkausēt ātrāk, tad es ieteiktu to darīt nevis karstā ūdenī, bet augstā ūdenī. Šādi tā gaļa atlaidināsies vienmērīgāk. Cepsim savus steikus pareizi ar negantu gardu. Apsteigts mūsu mājaslapā.